Vislielākais paldies ir jāsaka mūsu Tukumraja ģimnāzijas direktorei Guntai Almolai. Teiksim paldies! No visām Latvijas teritorijā salasītiem materiāliem tika izveidota un uzcelta šis partizāls. Protams, ka mēs paši to nevarējām izdarīt, un šie ziedi, kas man tika pasniegti, ir tikai tāda starpnieka loma, un tās akceptēšana faktiski mums šodien vislielākais paldies jāsaka mūsu Tukuma novada domē. Priekšsādātāja vietnieks Ēriks Lukmanis un viņam skolas mums paldies par šīs zāles celtniecības studēšanu. Viņš kā cerpējuši sēdēja būsa pulcēs uzmeties uz galvu malas un rūpīgi skaitīja katru santīnu un horiķēja visu izlietojumu. Kā redzat, ļoti mērķīgi. Protams, šajā brīdī ir jāsaka paldies visiem, kas bija iesaistīti šajā projektā, gan celtniekiem, gan arhitektiem, gan finansistiem, gan projektu vadītājiem, gan abu skolu direktoriem, kuriem sāpēja galva, kā salikt mācību plānu un kā realizēt sporta programmu. Bet es saprotu, ka laikam viņa tomēr realizēta, atzīmes ir. Izliktas sportā, tā ka viss ir kārtībā. Nu, protams, šī brīdī arī īpaši gribētu atzīmēt būvnieku Janeku un viņa firmu, un es saprotu, ka Janeks tagad zin, kur šeit atrodās katra nagla, kur atrodās katras ķieģelīts, kur atrodās katra vada, kā viņa pieskrūvēt un kā logi atrodas un visas pārējās lietas. Tā kā jūs varat neuztraukties, garanties laiks un ir pietiekami ilgs, un, ja vajadzēks, Janeks arī visu izlabos. Abām skolu direktoriem pateikties par pacietību, kā jūs gaidījāt šo objektu. Un, protams, Zanējs arī gribu pateikties par to, kā viņa šo projektu vadīja. Jo visi diedziņi, viss, kas gāja, viss gāja ar mani. Paldies! Nu, protams, šajā brīdī kaut kas arī ir jādāvā. Un laikam vislielākā dāvana ir šis kvalitatīvais projekts, kas ir noslēdzies ar šo patīkamo dienu. Un mēs parasti apliecinot šo kvalitāti, dāvinam šādu noda kvalitātes zīmi. Viņu var arī uztvert kā šķīrīti, uz kura ir uzlikta šī zāle, bet, protams, kā kvalitātes zīme, lai šis objekts kalpo ilgi, ilgi tām vajadzībām un tām funkcijām, kam viņš ir domāts. Paldies jums! Līgumus veidoja un parakstīja Māris Rudaus-Rudauskis, Aivars Volfs, Lelde Bičuša un projektu attīstīja Anita Šēlu. Un skola lielu paldies saka juridiskās nodaļas vadītājai par atbalstu šīs zāles veidošanā un, protams, visos līgumos, ko mēs brīdi slēdzam dažādi jautājumi risināšanai. Šo projektu ļoti attīstīja Anita Šēlundes kundze, attīstības nodaļas vadītāja, kad bija kādas bitītes projektu vadītājas. Visvairāk šeit darbojās Zara Siliņa, mūsu absolventi, un bija prieks klausīties, ka viņas, kā vadošas darbinieces viedokļi, ļoti specifiskos celtniecības un citādās jautājumās ieklausījās arī būvnieki. Kur tad nu bez arhitekta? Skola saka lielu paldies mūsu absolventei, Ivetai Vistapolē un Zanei Pavaļai. Lielais naudas plūģis
novadā, ar kuru pat priekšsādātājs pazemīgi noliecu galvu manas, ir finanšu nodeļas vadītāja Laila Traube. Vislielākās bažas mums vienmēr bija, kad ieradās Sergejs Frolovs, jo viņš bija būvuzrauks, un viņa vanagā cīm nepaslīdēja garām nevienu spēlēs. Lielas paldies! Kas tad tomēr no darba darīja? Sijā amatnieks, Valdes loceklis Janeks Žizņevs. Dienas jau. Es uzskatu, ka vajag gimnāzijai pārēcīt nodā. Pirmkārt, atkopumā doma, kura ir spējusi jākotajā situācijā, kā mums bija jūtu, jūtu konstrukcijā, atrast līdzekļus, atrast spēkus, uzklausīt. Viņi ir pareizos lēmumus, jo viņi bija viegli nebrīdi. Otrkārt ir paveicies ar direktori. Direktori izteicās savā runā, ka viņi bijusi vidujā etapu. Rezumējot, cilvēks, kurš sapulcējis, ir visu savēc kopā. Es uzskatu, ka bijis ir daudz vēl vienmēr, jo direktori bija tā, kura ar savām spējām nolika visus pie vietas, kur izteica skaidri gaiši. Pamatojot ir loģiskie principi, un kuras pēc arī visi tā centās un centās kaut ko arī šeit panākt, lai būtu rezultāts. Tā kā gribētu mēs dāvināt skolai un skolīgiem pirmam kārtām bombas, ar mazu kompensāciju par to, ka nav bijis iespēja visām šajā sezonā spēlēt, un direktori puķis mīlestības apliecināt no mums. Pārrauda darbus. Mēs gribam teikt lielu paldies darbu vadītājiem Girtam Neimanim un Andrim Liepiņam. Protams, ka neiztika arī bez vecāku pārraudzības. Un tad, kad mums radās problēmas ar visiem zināmo jumtu, tad arī ģimnāzijas padomas priekšniecība, ka Egle kļuva par naska veiklu un prata labi rakstīt un rakstīšana arī ar mums palīdzēt. Kopā ar mums par Alves celtniecību priecājās mūsu kaimiņu skolas direktora Zintra Vībada. Novēlu visiem arī Raimiņa skolēniem sasniegt šeit ļoti labus rezultātus. Jūs vārdi, ko mirds novada sporta kartē, lai tie mirdzētu arī Latvijas mērogā, varbūt arī pasaulē, jo apstākļi ir radīti ļoti, ļoti labi. Sporta skolotājiem vēlu izturību, izdomu un ir visu stundu nodarbināt. Skolāms tiešām sportā tāpēc. Un Gunta, liels paldies! Lielu paldies mēs sakām arī celtniecības vadītājā. Un esam pārliecināti, ka sporta zāle ir uzstāta kvalitatīvi, tāpat kā mūsu skola, kas jau pastāv vairākus gadus un ir izturējusi. Pirmās zāpēc ir paldies, kā nebūt par darbu. Gunta, liels paldies! Manuprāt, sportā visjaukākās dienas šogad mums sagādāja Ledus Kalves priekšnieks Motris Liepiņš. Es tikko laikam, kas lēnumā, kas skaistinā, un sports laikam šodien man priecāties, ka ir atgūti sporta bāze, kad bija uz gadu gan arī aizvērta, un domāju, ka sportiši man nomērēties, un jāsaka jau, ar to jau nepietiks sporta bāze, kur man, kā mēs zinām, trūkst. Bet Raiņu skolē ir dārdās pēdējo mums, ko spēja augumu Latvijas sočos, lai jums vienmēr būs lieli mērķi, jums tāpēc bija maziem mērķiem. Un kas to dzirdā būtu nākotnē, Raiņu skolu apsaulējumus uz olimpisko spēju grāmatas svārā. Un paldies jums jaunieši, ka jūs izskrējāt augstā ledes skolē. Bet tas saistībā ar sporta kalni. Jūs redzat, ka līdz ar pēdējo mācību dienu
Mums notiek šis brīnišķīgais pasākums, mēs varam priecāties par to, ko mēs darīsim nākamā gadā. Bet ir arī labas lietas, kas ir notikušas šogad un notiks vēl 21. jūnijā, tas ir skolas nams svinēs 85. jubileju. Šai sakarā jūs savu algu liecības jau esat saņēmuši, bet skolotāji vēl varētu kaut ko saņemt par savu padarīto darbu. Un šodien man ir tas gods un paties prieks pasniegt izglītības un zinātnes atzinības rakstu un Raiņa ģimnāzijas vietniecei Rasmai Valmanei par nozīmīgu pedagogiskā darba ieguldījumu un kultūra izglītības sistēmas attīstībā. Ministrijas atzinības rakstu šodien saņem arī ģīvijas skolotājā un vietniece Ludmila Reimate. Paldies! Ministrijas atzinības raksts arī Inesei Bērziņai par nozīmīgu pedagogiskā darba ieguldījumu izglītībām. Ministrijas atzinības raksts vēstures skolotājai Intai Supē par nozīmīgu pedagogiskā darba ieguldījumu izglītībām. Thank you.